Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā mākslas muzeja atjaunotajās mājās ne tikai atgriezīsies tur jau iepriekš izliktie darbi. Īpaši otrajā stāvā jāpievērš uzmanību, ka tur turpmāk būs skatām 20. Gadsimta otrās puses latviešu mākslinieku darbu izlase, ka pēc šī jaunā pastāvīgās ekspozīcijas daļa ir tik īpaši vairāk Līva Rauhvergere. Nesenāko 10 gadu latviešu mākslas darbu kolekcija līdz šim glabājās arsenālā un darbi tika rādīti tikai izstādēs. Taču Latvijas Nacionālajam mākslas muzejam tiekot pie plašākām telpām, beidzot vieta pastāvīgajā ekspozīcijā atvēlēta arī 20. Gadsimta otrās puses mākslai. Turklāt pirmoreiz šī muzeja vēsturē pastāvīgajā ekspozīcijā ir arī fotogrāfija. Pēdējos gados mēs ļoti novērtējam to fotogrāfiju, kas nevis tiek, teiksim, pārspīlēta ar dažādiem gaismas efektiem un tāda ekspresīva veidota kā mākslas fotogrāfija, bet tā, kas ir dokumentējusi savu laiku. Padomju laikā kultivēts priekšstats, ka latviešu glezniecībā valda vienīgi sociālistiskais realisms, taču tas ir tādēļ, ka citu apzīmējumu nemaz nedrīkstēja lietot, skaidro mākslas zinātnieci. Patiesā aina ir cita. Jau 60. Latvijas mākslā ienāk modernisms jeb skarbais stils. Jaunā paudze, kas 70. Gados ienāk, viņi ir gandrīz tādi antimodernisti. Viņi sāk interesēties atkal par realistisku formu. Piemēram, Bruno Vasiļevska darbi ir patiešām vēlēšanās uzgleznot īstenību, bez kaut kādām no tādām pārspīlētām, efektīgām glezniecības lietām. Tad ir ļoti skaidra un ārkārtīgi saulaicīga fotorealisma epizode Latvijā, kuras pionieri ir Līga Purmale un Miervaldis Polis. Arī tā ir tāda fenomenāli populāra un slavena epizode. 80. Seko avangarda periods, bet 90. Glezniecību otrajā plānā atbīda instalāciju laikmets. Un pirmo reizi muzeja pastāvīgajā ekspozīcijā būs kompakti, bet skaidri parādīta šī 20. Gadsimta otrās puses latviešu mākslas pārmaiņu chronoloģija. Līva Rauhvergere, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.